Re, viss ēters ir te! Bet Rīgā sācies gads kārtējais divu dienu drošības un ārpolitikas fórums Rīgas konference, kas gan klātienē, gan attālināti kopā pulcē daudzus starptautiski atzītus politiķus un domātājus. Viens no galvenajiem tematiem ir Krievijas sāktais karš Ukrainā un kā tas ietekmē drošības situāciju gan Baltijas reģionā, gan pasaulē. Konference, kas notiek Latvijas Nacionālajā bibliotēkā, līdz seko arī kolēģi Gints Amuliņš un Ina Strazdiņa. Labvakar, skatītāji! Esiet sveicināti tagadējā Rīgas konferencē. Jā, labvakar šeit no Latvijas Nacionālās bibliotēkas un tiešām konference jau ir sākusies un, protams, tā notiek, var sacīt, Ukrainas zīmē, jo par Ukrainu šeit runā ļoti daudz. Un šeit ir tāda publika, kura nav jāpārliecina, kas patiesībā notiek Ukrainā un ka Krievija ir agresors, bet tas, ka šeit izskan, ka ir jārunā vairāk uz āru jāpārliecina valstis, kurās vēl šīs pārliecības nav. Un kā sacīja arī mūsu valsts prezidents Egils Levits, kurš atklāja panelī konferenci, ka ir ļoti svarīgi šajos apstākļos saglabāt starptautisko kārtību. Paklausīsimies. Redzam, ka ir vilcināšanās dažkārt skaidri atpazīt, kurš ir agresors un kurš ir upuris, bet tas ir pilnīgi skaidrs no starptautisko tiesību un no starptautiskā miera kārtības no multilaterālisma skatu punkta. Es teiktu, ka mums vajadzētu šo vēstījumu nodot arī globālajiem dienvidiem un mēģināt izskaidrot, kāpēc tas ir globālo dienvidu interesēs un es teiktu visu pasaules valstu, visu 192 valstu interesēs, kuras ir ANO dalībnieces. Saglabāt šo starptautisko kārtību, kas ir balstīta uz starptautiskajām tiesībām, jo bez šāda veida kārtības pasaulē iestātos militārs un agresīvs haoss. Un šeit šajās diskusijās Rīgas konferencē tiek runāts arī par Krievijā valdošo Putina režīmu, kā veicināt, lai ātrāk pienāktu tā gals un galu galā kā saukt pie atbildības Vladimiru Putinu. Lūk, ko par to sacīja bijušais Zviedrijas ārlietu ministrs Karls Bilds. I think we won't get peace in Europe. Es domāju, mēs Eiropā neiegūsim mieru, kamēr Krievija neatteiksies no impēriskā kārdinājuma un nekoncentrēsies uz pieklājīgas nacionālas valsts veidošanu. Manuprāt, tas kaut kādā brīdī notiks, bet tas var aizņemt ilgu laiku. Un ar visiem nacionālas valsts veidošanas apstākļiem, kādi ir Krievijai, kā zināms, tur dzīvo 140 miljonu cilvēku un ir 11 laika zonas, tā ir ļoti liela zeme. Jūs varat tur radīt ļoti spēcīgu valsti, bet kamēr viņi tic, ka jāsaglabā kaut kāda veida imperiālais kārdinājums, problēmas būs viena pēc otras. Karls Bilds arī uzsver, ka ir ārkārtīgi svarīgi veidot šo starptautisko tribunālu tiesu, būtībā institūciju, kas iztiesā šos kara noziegumus, lai šī situācija būtu pilnībā atrisināta un skaidra. Jā, un konference vēl turpinās, un šeit šajās diskusijās šodien piedalījās arī paši Ukraiņi, tostarp attālināti no Kijevas Ukraiņas prezidenta biroja vadītāja padomnieks Oleksijs Arestovičs, kurš cita starpā teica, ka viņa ieskatā Putins vairs nedomā, kā uzvarēt šo karu, bet gan viņš domā, kā to nezaudēt, ņemot vērā Ukraiņu pēdējā laika panākumus frontē. Vienlaiks viņš atzina, ka šī ziema Ukrainai būs smaga, taču viņš pauda pārliecību, ka Ukraina to izturēs un karu uzvarēs. Un vairāk jau stāstīsim raidījumā Panorāma šovakar.